Sveicinu jūs pieņemt Dievu vārdu un atvērt kopā Mateja evaņģēliju. Mateja 5. Nodaļu. Tie no jums, kas esat tā pirmo reizi, mēs turpinām studēt pantu pa pantām Mateja evaņģēliju, šo pirmo no evaņģēlijiem. Mēs studējam Jēzus Kristus dzīvi un kalpošanu. Man ir grūti iedomāties kaut ko vēl aizraujošāku, kā studēt par mūsu kungu un glābēju Jēzu Kristu. Viņš ir Bībeles centrālā vēsts, un šis evaņģēlijs mums tik brīnišķā veidā atklāja un parāda mums mūsu dvēseles glābēju un mūsu dzīves kungu Jēzu Kristu. Šodien mēs aplūkosim no 17. Līdz 20. Pantam, un mūsu šīs dienas un arī nākošo nedēļu tēma ir Jēzus un bauslība. Jēzus un bauslība. Izlasīsim kopā mūsu šīs dienas rakstuvietu Mateja 5 sākot no 17. Panta. Jēzus uzrunājot savus mācekļus, kuri bija sapulcējušies pie viņa, saka, nedomājiet, ka esmu nācis atmest bauslību vai praviešus. Es neesmu nācis tos atmest, bet piepildīt. Jo patiesi es jums saku, tiekāms debes un zeme zudīs, nezudīs neviena nevis mazākā rakstuzīme, ne raksta galiņš no bauslības, iekāms viss notiek. Ja kas atmet kādu no šiem vismazākajiem baušļiem un tā māca ļaudis, tas būs vismazākais debesu valstībā. Bet ja kas dara un māca, tas būs liels debesu valstībā. Jo es jums saku, ja jūsu taisnība nav labāka par rakstu mācītāju un farizeju taisnību, tad jūs nenāksiet Dievu valstībā. Kristus ir ienācis pasaulē. Viņš ir ieradies Izrēlā. Pēc 30 nāceretē klusumā pavadītiem gadiem pavisam pēkšņi un negaidīti Kristus ir uzkāpis uz skatuves. Viņš ir dzīvojis pirmos 30 gadus nelielā pilsētā Nāceretē. Viņš nav darījis vēl nevienu brīnumu. Viņš nav vēl nevienu dziedinājis. Viņš nav nevienu vēl uzmodinājis no miroņiem. Un cik mēs zinām, viņš nav sludinājis vēl nevienu svētrunu. Taču tiklīdz viņš tiek kristīts. Debesis tika atvērtas un Dieva gars kā balodis nolaidās uz viņu un balss no debesīm sacīja, šis ir mans mīļais dēls, uz ko man ir labs prāts. Pēkšņi visas acis tika vērstas uz viņu. Un cilvēku galvās bija šis jautājums, kas šis ir par pravieti? Kas ir šis jaunais sludinātājs? Vai šis varētu būt tas, par kuru pravieši runāja? Viņš bija savādāks, kā visi citi sludinātāji viņa laikā. Viņš bija pazemīgs un lēnprātīgs. Viņš runāja par piedošanu un Dieva valstību. Viņa aicinājums atgriezties no grēkiem lika cilvēkiem ieklausīties. Nekad vēl neviens cilvēks nav runājis tā, kā runā šis cilvēks. Viņš neizklausījās kā farizeji, un viņš neizklausījās kā viņu rakstu mācītāji. Viņš neizklausījās kā jebkas, ko viņi jebkad bija dzirdējuši. Viņš nesludināja tā laika teoloģiju. Viņš nepievienojās nevienai no tā laika reliģiskajām grupām. Viņš apgāza cilvēku tradīcijas. Farizeju likumus viņš neņēma vērā. Viņš uzsvēra iekšēju sirds šķīstību. Viņš ēda ar muitniekiem un grēciniekiem. Viņš runāja par žēlstību un grēku piedošanu. Viņa sludināšana bija tik atšķirīga no farizejiem un rakstu mācītājiem, ka cilvēki bija spiesti uzdot šo jautājumu, vai šī ir kāda jauna
mācība? Vai viņš apgāž vecās derības bauslību? Vai viņš sludina pret Mozu un praviešiem? Vai viņš tic vecās derības rakstiem un praviešiem? Vai šī ir kāda jauna teoloģija, kur viņš sludina? Un Jēzus šajā rakstvietā mums pasaka, tas nav nekas jauns, ko es sludinu. Es neesmu nācis atmest vecās derības bauslību. Es esmu nācis to piepildīt. Es neatmetīšu ne mazāko rakstazīmi no bauslības, kamēr viss netiks piepildīts. Viņi uzskatīja, ka bauslība bija pacelta tik augstu un tā bija tik nesasniedzama, ka to vajadzēja pazemināt. Jēzus nāca un teica, jūs esat viņu novilkuši tik zemu, ka kādam to atkal vajag pacelt savā vietā. Viņi bija pārvērtuši iekšēju bauslību ārējos rituālos. Jēzus nāca, lai noliktu to atkal savā vietā. Jēzus nebija nācis, lai atmestu bauslību. Jēzus bija nodevies bauslībai vairāk, kā jebkurš no viņu rakstu mācītājiem. Tāpēc mēs trešdienās studējam veco darību, jo tas ir pamats visai jaunajai darībai. Jēzus šeit apstiprina un apliecina vecās darības autoritāti. Viņš apstiprina vecās darības nekļūdīgumu, viņš apstiprina vecās darības nemainīgumu. Un tas izriet no visa iepriekšējā, ko Jēzus ir teicis. No 3. līdz 12. pantā mums ir šīs svētības, kuras Jēzus pasludina par saviem mācekļiem, sakot, ja tu esi patiesi mantojis debesu valstību, tad šādi izskatīsies tava jaunā dzīve. Un tad no 13. līdz 16. pantām mēs redzējām, kā tas darbojas praktiski. Šādi mēs ietekmējam pasauli mums apkārt ar mūsu jaunajām dzīvēm. Un tagad Jēzus atbildēs uz jautājumu, kā mēs varam dzīvot šādu dzīvi? Kā mēs varam būt par sāli un gaismu šajā pasaulē? Un Jēzus saka, tas nav atmetot Dieva bauslību. Tas ir nostiprinot, apliecinot un pakļaujoties tai. Viņš saka, ja jūsu taisnība nav labāka par rakstu mācītāju un farizēju taisnību, tad jūs nenāksiet Dieva valstībā. Viņu taisnība bija ārēja un balstīta uz cilvēku tradīcijām. Jēzus saka, man ir iekšēji. Jēzus neatcēla Dieva bauslību, viņš tikai to nolika atpakaļ savā vietā. Un tas, ko Jēzus dara šajā rakstvietā, ir viņš mums atklāja savu uzskatu par Dieva bauslību. Ko Jēzus domā par vecās darības rakstiem? Un viņš šeit runā par 4 lietām šajā rakstuvietā. Mēs apskatīsim tikai pirmo no tām šodien, bet es vēlos jums iedot viņas, lai jūs zinātu, kur mēs dodamies. Pirmkārt, bauslības piepildījums, 17. pāns. Otrkārt, bauslības pastāvīgums, 18. pāns. Bauslības pielietojums, 19. pāns. Un bauslības princips, 20. pāns. Bauslības piepildījums, pastāvīgums, pielietojums un princips. Un mēs sāksim ar bauslības piepildījumu 17. pantā. Tas būs viss, ko mēs šodien apskatīsim, taču vēlos jums iedot dažus apakšpunktus. Mateja 5, 17. Jēzus saka, nedomājiet, ka esmu atnācis atmest bauslību vai praviešus. Es neesmu nācis tos atmest, bet piepildīt. Jēzus saka, nedomājiet, ka esmu nācis atmest bauslību. Tas bija tieši tas, ko viņi domāja. Viņi uzskats bija, ka kad nāks Mesija, kad nāks Kristus, viņš atcels bauslību ar visiem tās likumiem un izveidos pisam kaut ko jaunu. No rabīnu rakstiem mēs zinām, ka jūdi gaidīja, kad Mesija atceltu bauslību ar visām tās prasībām. Viņi bija pārpratuši Jeremijas 31, kur Dievs saka, redzināks dienas, saka tas kungs, kad es slēgšu jaunu derību ar Izraēla namu. Viņi uzskatīja, ka šī jaunā derība atceltu visu, ko Dievs bija nolicis bauslībā iepriekš.
Jēzus saka, es neesmu nācis to atcelt. Šis vārds atmest jeb atcelt, kata luo burtiski nozīmē atcelt, iznīcināt jeb anulēt. Fiziskā nozīmē tas tika attiecināts uz mājas vai cietokšņa nojaukšanu. Šis vārds ir lietots runājot par templi Mateja 24. Nodaļā. Šeit akmens uz akmens nepaliks, kas netiks nopostīts. Un ja es saku, es neesmu nācis, lai nojauktu veco darību vai praviešus. Es neesmu nācis, lai tos atceltu. Es neesmu nācis, lai tos anulētu vai nopostītu. Ja es nenāca atmest bauslību vai tās prasības, viņš nāca to piepildīt. Otrkārt, ja es saku, nedomājiet, ka es esmu atnācis atmest bauslību vai praviešus. Kas ir šī bauslība, par kuru Jēzus šeit runā? Viņš uzsver vārdu bauslība, lietojot noteikto artikulu, sakot, ka tā ir Dieva bauslība, kur es neesmu nācis atmest. Katru reizi, kad tu redzi noteikto artikulu, tas norāda, ka klausītājiem bija skaidrs, par ko autors runāja. Diemžēl, latviešu valodā mums vairs nav noteikto artikulu, taču mēs vēl joprojām to varam redzēt vecajā tulkojumā, kad Bībele runā par to kungu, pasakot mums, ka Bībele runā par Dievu. Un arī šeit Jēzus saka, esmu nācis atcelt to bauslību. Viņiem uzreiz bija skaidrs, par kuru bauslību viņš runā. Viņš runāja par Dieva bauslību, par to bauslību, kur viņiem bija devis Dievs. Otrajā Mozus, 31. Nodaļā, 18. Pantā, Un kad tas kungs bija beidzis runāt ar Mozu Sīnija kalnā, tad viņš deva Mozum divas liecības plāksnes. Akmens plāksnes, kas bija Dieva pirksta aprakstīts. Šī bija tā bauslība, kuru Dievs ar savu pirkstu bija uzrakstījis. Un tā nekad nemainās. Pirmais bauslis ir Es esmu tas kungs, tavs dievs, kas tevi izvedis no Ēģiptes nama, tev nebūs citus dievus turēt manā priekšā. Pretēji mūsu postmodernismas sabiedrībai, kur valda uzskats, ka absolūtas patiesības vai morāls nepastāv, dieva bauslība paliek nemainīga. Cilvēki saka mūsdienās, laiki ir mainījušies. Bībele vairs neiedaras mūsu sabiedrībā. Mums ir jāpielāgo Bībele mūsu sabiedrībai. Kad patiesība ir tā, ka mūsu sabiedrība vairs neiedaras Bībelē, mums ir jāpielāgo Bībele mūsu sabiedrībai. Tā nav sabiedrība, ja tā nav Bībele, kas ir nepareiza, bet mūsu sabiedrība. Cilvēks saka, tā ir tikai tava interpretācija. Katram ir sava interpretācija. Citiem vārdiem, ja Bībele runā pret tavu dzīves veidu, tad saki, ka Bībele ir novecojusi vai arī to vajag savādāk interpretēt. Kad patiesībā tā ir mūsu sabiedrība, kas ir novecojusi, un tā ir mūsu sabiedrība, kuru vajag savādāk interpretēt. Rakstus, kurus agrāk uzskatīja par Dieva iedvestiem tagad ir kļuvuši tikai par kāda cilvēka pārdomā. Rakstu vietas, kurā mēs nepiekrītam, mēs atmetām malā vai sakām, ka viņus vajag savādāk interpretēt. Mēs vairs neļaujam Bībelē runāt un izaicināt mūsu dzīvesveidu. Jēzus saka, ka neviens mazākais raksta galiņš no bauslības nezudīs, iekāms viss nepiepildīsies. Jēzus teica Mateja 24:35 debes un zemes zudīs, bet mani vārdi nekad nezudīs. Laiki mainās un sabiedrības mainās, taču Dieva vārds paliek nemainīgs. Un tas paliek saistošs. Ko jūdi, Jēzus laikā domāja ar bauslību? Kad jūdi lietoja vārdu bauslību, viņi varēja domāt vismaz par četrām lietām. Pirmkārt, reizēm, kad viņi lietoja vārdu bauslība, viņi domāja par 10 baušļiem. Tas ir tas, ko Jēzus teica bagātajam vīram
Marka 10. Nodaļā, sakot, tu baušļus zini. Tev nebūs zakt, tev nebūs laulība pārkāpt, tev nebūs nokaut, godā savu tēvu un māti. Šie ir tie 10 baušļi. Otrkārt, kad viņi lietoja vārdu bauslība, viņi atteicās uz visu Mozes bauslību, uz visām 5 Mozes grāmatām. Treškārt, viņi lietoja vārdu bauslību, lai atteiktos uz visu veco darību kopumā, jeb uz visiem svētajiem rakstiem. Taču visbiežāk, kad viņi lietoja vārdu bauslība, viņi atteicās uz rakstu mācītāju mutvārdu tradīcijām, kuras viņi bija saņēmuši no dažādiem rabīniem. Tas bija tas, ko Jēzus domāja, kad viņš teica, jūs atmetat Dieva bausli, lai turētu savu likumu. Jūdu domāšana bija, lai tu nokļūtu debesīs, tev bija jātur visi Dieva likumi. Taču viņš zināja, ka viņi nav spējīgi turēt Dieva bauslību. Un tāpēc viņi izveidoja savus likumus, kurus viņi varēja turēt. Un viņi teica, ja es turēšu šos likumus, tad viss būs kārtībā. Piemēram, vecās darības bauslība teica, ka tu nedrīkst darīt darbu sabatā. Otrā Mozus 28. Piemini sabata dienu, ka tu to svētī. 6 dienas tev būs strādāt un padarīt visus savus darbus, bet 7. Diena ir sabats tam kungam, tavam dievam. Tā tev nebūs nekādu darbu darīt, nec tev, nec tavam dēlam, nec tavai meitai, nec tavam kalpam, nec tavai kalponei, nec tavam lopam, nec svešiniekam, kas ir tavos vārtos. Un farizeji sanāca kopā un teica, labi, mēs nedrīkstam strādāt sabatā, taču kas ir darbs? Viņa nolēma, ka darbs ir nest nastu. Tu nedrīkstēji sabatā nest nastu. Viņa teica, kas ir nasta? Viņa teica, nasta ir ēdiens, kas svēr ne vairāk kā sausa vīģe, viens kaus vīna, viens malks piena, medus vai eļļa, lai dziedinātu brūci, ūdens, lai izveidotu acu zāles, tinte, lai uzrakstītu 2 alfabēta burtus, vai niedre, lai izveidotu pilspalu. Viss, kas bija vairāk par to, skaitījās kā nasta. Viņš strīdējās par to, vai sabatā bija atļauts pārvietot lampu no vienas vietas uz otru. Viņš domāja par to, vai šuvējs bija pārkāpis sabatu, ja viņš izgāja ārā radat, kur bija piesprausts pie viņa apģērba. Vai arī, vai cilvēks bija pārkāpis sabatu, ja viņš izgāja no mājas ar kājas protēzi, jo arī tā skaitījās kā nasta. Tad viņi nosprieda, ka arī rakstīšana sabatā ir darbs. Taču arī rakstīšana bija jānodefinē. Un šis ir tas, ko viņi nosprieda. Ka tas, kurš raksta 2 alfabēta burtus ar savu labo vai kreiso roku, vai tie būtu vienādi vai dažādi, ja tie rakstīti ar dažādām tintēm vai dažādās valodās, viņš ir vainīgs. Neatkarīgi no tā, vai viņš to ir rakstījis ar tinti vai krāsu, sarkanu krītu vai jebko citu, kas atstāja paliekošu nospiedumu, kā arī tas, kurš raksta uz 2 virsmām, kas veido leņķi, vai uz 2 akmens plāksnēm, tā, ka to var lasīt kopā, ir vainīgs. Taču, ja kāds raksta ar tumšu šķidrumu, augļu sulu vai smiltīm, ja tas neatstāja paliekošu nospiedumu, viņš nav vainīgs. Ja kāds raksta 1 burtu uz zemes un 1 burtu uz sienas, vai 2 burtus uz grāmatas lapus, tā, ka tos nevar lasīt kopā, viņš nav vainīgs. Tas bija citāts no rakstu mācītāju bauslības. Viņa teica arī, ka dziedināšana sabatā ir darbs. Un, protams, arī dziedināšana bija jānodefinē. Dziedināt bija atļauts tikai tad, ja dzīvībai draudēja briesmas, taču tu nedrīkstēji darīt neko, lai palīdzētu pacientam atveseļoties. Tu drīkstēji uzlikt apsēju, taču tu nedrīkstēji uzliet eļļu. Un tāpēc mēs redzam, ka pareizticīgajam jūdam Jēzus laikā bauslība bija par šiem neskaitāmajiem likumiem, kurus viņiem bija jāievēro. Un tāpēc, kad Jēzus saka, es neesmu nācis atmest bauslību, šī nebija tā bauslība, par kuru Jēzus runāja.
Ja bija kāda bauslība, ko Jēzus gribēja atmest, tad tā bija šī. Taču, kad Jēzus runā par bauslību, viņš domā visu veco derību. Viņš saka 17. Pantā, nedomājiet, kas nāca atmest bauslību vai praviešus. Katru reizi, kad tu redzi kopā vārdus bauslību vai praviešus, tas atsauc uz visu veco derību. 12 reizes vien jaunajā derībā šī frāze ir lietota, lai runātu par visiem vecās derības rakstiem. Un mēs varam iedalīt visu vecās derības bauslību trīs daļās. Pirmkārt, morālie likumi, otrkārt, rituālie likumi un treškārt, pilsoniskie likumi. Morālie likumi bija visiem cilvēkiem. Rituālie likumi bija domāti Izraēlas tautas pielūgsmē, un pilsoniskie likumi bija, lai pārvaldītu Izraēlu kā tautu. Morālie likumi bija balstīti uz 10 baušļiem, un visa pārējā bauslība balstījās uz tiem. Pilsoniskie likumi bija Izraēlas tautas likumdošana. Dievs teica, es vēlos jūs atšķirt no visām citām tautām, un šie ir tie likumi, pēc kuriem jūs būs pārvaldīt savu tautu. Un rituālie likumi aprakstīja kalpošanu templī un Izraēlas tautas pielūgsmi. Un kad Jēzus saka, es neesmu nācis atmest bauslību vai praviešus, viņš runā par visiem trim no šiem likumiem. Es neesmu mācis atmest nevienu no šiem likumiem. Visa Dieva bauslība ir iedvesta, Dieva uzrakstīta un Dieva pavēlēta. Un pravieši tikai apstiprināja Dieva bauslību. Pravieši nāca un sludināja, jums būs turēt visu, kas ir rakstīts šajā bauslības grāmatā. Un ja jūs to darīsiet, jūs tiksiet svētīti, taču jūs nepildīsiet un nestaigāsiet viņa likumos, pār jums nāks visu šie lāsti. Pravieši bija tikai Dieva vīri, kuri atgādināja un apstiprināja Izraēla tautai turēt Dieva likumus. Otrajā Mozes 4.16. Dievs saka Mozum runājot par Āronu, lai viņš runā tavā vietā uz tautu, lai viņš kļūst tev par muti, un tu esi viņam Dieva vietā. Tas ir tas, kas pravietis ir. Pravietis bija mute Dieva vietā. Pravietis atgādināja cilvēkiem Dieva bauslību. Treškārt, ja es saka, nedomājiet, ka esmu nācis atmest bauslību vai praviešus. Es neesmu nācis tos atmest, bet piepildīt. Ja es nenācu, lai atmestu bauslību, viņš nenāca, lai atceltu bauslības prasības. Ja es nenācu un neteica, aizmirstiet tagad par bauslības, izveidošu kaut ko pavisam jaunu, ja es saka, tas nav nekas jauns, ko es jums sludinu. Es un nācu, lai piepildītu visu bauslību un praviešus. Un tāpēc pretēji viņa domāšanai Jēzus nesamazina bauslības prasības. Viņš paceļ bauslību tur, kur tā ir jābūt, un viņš pats ir visas bauslības piepildījums. Ja vien jūdi tajā dienā būtu apzinājušies, ka viņi stāv pretīm visas vecās derības bauslības piepildījumam miesā. Es neesmu nācis atmest bauslībai pravieši, es esmu tas, par kuru tas runā. Esmu tas, par kuru runā visa vecā derība. Un esmu nācis to piepildīt. Kas par apgalvojumu? Paskatieties Lūkas 24. Nodaļā. Šis ir pēc tam, kad Jēzus jau bija augšām cēlies. Un ja mācekļi gāja uz Jeruzalemi, sacīdam viens otram, ka šis bija Jēzus no Nācaretes, kurš bija varens Dieva darbos un Dieva vārdos. Bet mūsu augstie priesteri un virsnieki nodeva viņu nāvei un ir piesutiši viņu krustā. Bet mēs cerējām, ka viņš ir tas, kas Izraēlu atpestīs.
Viņi bija palaiduši garām, ka viņš bija nācis, lai dotos pie krusta, lai pēc tam atkal augšām celtos. Viņi bija aizmirsuši, ko Jēzus viņiem nu pat bija teicis, ka viņš ir nācis, lai piepildītu visu vecās darības bauslību. 25. pants. Tad viņš tiem sacīja, ak jūs nesaprašas un sirdī kūtrie, ka jūs negribat ticēt visam tam, ko pravieši ir sludinājuši. Vai Kristum tā nebija jācieš un jāieiet savā godībā? Pravieši jau to bija sludinājuši. Jesajas 53. Nodaļā šis pravietojums, kurš tika uzrakstīts 700 gadus pirms Jēzus Kristus nāca pasaulē. Viņš tā kunga kalps, uzauga neticīgā pūļa priekšā kā atvese un kā saknes atzerojums izkaltušā zemē. Viņam nebija nekāda izskata, nedz arī kāda skaistuma, lai mēs to ar lapa tik uzlūkot. Tur nebija arī nekā ārēja redzama, lai mēs viņā būtu atraduši, ko patīkam. Taisno otrādi, viņš bija nicināts. Labāki ļaudis no viņa vairījās. Vīrs, kam nebija svešas sāpes un kas bija norūdīts ciešanās, tāds, kura priekšā aizklāja vaigu, tā nicināts, ka mēs viņu ne par ko neturējām. Taču viņš nesa mūsu sērgas un ciešanas, un mūsu sāpes viņš bija uzkrāvis sev. Kur pretī mēs viņu uzskatījām par sodītu, Dieva satriektu un nomocītu, viņš bija ievainots mūsu pārkāpumu dēļ un mūsu grēku dēļ satriekts. Mūsu sots bija uzlikts viņām mums par atpestīšanu. Ar viņa brūcēm mēs esam dziedināti. Mēs visi maldījāmies kāvis, ik viens raudzījās tikai uz savu ceļu. Bet tas kungs uzkrāva visus mūsu grēkus viņam. Kad viņš tika sodīts un spīdzināts, viņš padevās un neatdarīja savu muti kā jērs, ko ved uz nokaušanu. Un kā avs, kas paliek klusa, savu cirpēju priekšā. Jesajas 56. Savu muguru es pagriezu tiem, kas mani sita, un savu vaigu tiem, kas raustīja un plēsa manu bārdu. Savu vaigu es neapslēju paļām un spļāvieniem. Vai mums ir kādas šaubas, par kur ir šis pravietojums? Un tāpēc Jēzus saka, un iesākdams no Mozus un visiem praviešiem, Viņš tiem izskaidroja visus rakstus, kas par viņu rakstīti. Viņi skatījās uz to, par kuru bija rakstīta visa vecā derība. Vēlāk Lūkas 24. Nodaļā viņš tiem atgādina, sakot, šie ir tie vārdi, ko es jums esmu sacījis vēl pie jums būdams, ka visam bija notikt, kas par mani rakstīts Mozus bauslībā, praviešos un dziesmās. Tas ir tas, ko es esmu jums teicis jau no paša iesākuma. Esmu nācis, lai piepildītu visu bauslību. Kā Jēzus piepilda bauslību? Vārds piepildīt šeit burtiski nozīmē notikt, izdarīt jeb piepildīties. Šis pats vārds ir lietots Mateja 3. Nodaļā Jēzus kristībās, kad Jānis kristītājs pretojās Jēzum sakot, man vajag būt tevis kristītam, un tu nāc pie manis. Taču Jēzus atbildēja, tam tā ir jānotiek, jo mums vajag piepildīt visu taisnību. Citiem vārdiem, ja vecā darība saka, ka tev jātop kristītam, tad es tikšu kristīts. Viņš piepildīja bauslību pirmkārt, Esot paklausīgs visam, kas ir rakstīts bauslībā. Viņš bija vienīgais, kurš to spēja. Tas ir tas, ko Pāvils saka romiešiem 8.3. Jo ko bauslība nespēja,
Nevarīgam būdam mūsu miesas dēļ, to ir darījis Dievs, sūtīdams savu paša dēlu, grēcīgas miesas veidā un grēka dēļ, viņš grēku, kas bija miesā, ir pazudinājis uz nāvi. Otrā, Korintiešiem 5:21, to, kas grēku nepazina, viņš mūsu labā ir darījis par grēku, lai mēs viņā kļūtu Dieva taisnība. Viņš piepildīja bauslību, pilnībā pakļaujoties, tā izdarot to, ko mēs nespējām izdarīt. Un tagad caur ticību mēs iegūstam Kristus taisnību, un tagad Dievs skatoties uz mums, redz Kristus taisnību, un viņš redz Kristus paklausību. Tas ir pirmais veids, kā Kristus piepilda bauslību. Otrakārt, Jēzus piepilda bauslību pats esot bauslības piepildījums. Jēzus ir tas, uz kuru norādīja visa vecā derība. Viņš ir tas, par kuru runāja pravieži. Tas, kurš nāks un izglābs Izraēla tautu. Dievs bija devis īpašu likumdošanu Izraēla tautai. 2. Mūze 26:46 šie tie likumi un tiesas un bauslības likumi, ko tas kungs uz Sīneja kalna nolika starp sevi un Izraēla bērniem caur Mūzu. 147. Psalmā Dievs saka, viņš pasludināja Jākabam savas tiesas un Izrēlam savus likumus, tā viņš nav darījis nevienai citai tautai. Šie likumi nošķīra Izrēlu tautu no visām citām tautām. Dievs viņiem bija devis likumus par to, ko viņi drīkstēja vai nedrīkstēja ēst, par to, kā viņiem bija ģērbties, par to, kā viņiem vajadzēja apstrādāt zemi, par attiecībām ar saviem kaimiņiem. Un tas padarīja viņus par unikālu tautu. Un kad Jēzus nomira pie krusta, viņš piepildīja visus no šiem pilsoniskajiem likumiem. Un Dievs beidz strādāt ar Izraēlu kā tautu. Kad jūdi atraidīja savu mesiju, Dievs pārstāja strādāt ar Izraēlu kā tautu, un tagad Dievs ceļ jaunu tautu. Jaunu Izraēlu, un tiesam mēs viņa draudze. Tagad Dievs ceļ jaunu tautu, kas sastāv gan no jūdiem, gan grieķiem. Otrkārt, viņš piepildīja arī morālo likumu. Pakļaujoties katram bauslim un katrai pavēlei vecajā darībā. Viņš bija vienīgais, kas bija bez grēka. Viņš bija vienīgais, kurš spēja izpildīt visas bauslības prasības. 1. Pētera 2.21, ja 22, tas grēku nedarīja, nedz arī atrada viltu viņu mutē. Viņš piepildīja bauslību, esot pilnībā paklausīgs savam debesu tēvam. Un treškārt, viņš piepildīja arī rituālos likumus. Viņš piepildīja bauslību nomirstot pie krusta. Nomirstot pie krusta, Kristus pielika punktu rituālajai bauslībai. Tempļa priekškars pārplīsa no augšas līdz apakšai. Dieva tautai vairs nevajadzēja pienest dzīvnieku upurus Dievam, jo tagad Kristus bija pats upurējies vienreiz par visām reizēm. Tempļa kalpošana vairs nebija nepieciešama, jo tagad Dievs ir uzcēlis namu no dzīviem akmeņiem. Ebrejiem 10:19. Tā kā nu mēs, brāļi, droši varam ieiet svētajā vietā Jēzus asiņu dēļ, ko viņš mums ir sagatavojis par jaunu un dzīvu ceļu caur priekškaru, kas ir viņa miesa. Jēzus mums ir atvēris jaunu ceļu, nevairs ar vēršu un āžu asinīm, bet Jēzus asiņu dēļ mēs varam tuboties vissvētākajai vietai un nākt bez bailēm viņa troņa priekšā. Mēs vairs neejam uz templi, lai pienestu priesteriem grēku upurus. Mums ir pieeja pie Dieva troņa caur Kristus asinīm. 70. Gadā romieši ienāca Jeruzalemē un viņi nopostīja to līdz ar templi tā, ka ja arī mēs gribētu pienest
dzīvnieku upurus mēs to vairs nevaram. Šī bauslība ir tikusi pilnībā piepildīta Kristu. Ebrejiem 8:8 ir teikts, viņš saka, redzi, nāks dienas, saka tas kungs, ka es celšu jaunu darību ar Izraēla namu un ar Jūdas namu. Es likšu savus baušļus viņu prātā un tos rakstīšu viņu sirdīs. Un es būšu viņiem par Dievu, un tie man būs par tautu. Ebrejiem 9:10. Bet tie, runājot par šiem rituāliem likumiem, ir tikai ēdieniem, dzērieniem un dažādām mazgāšanām uzlikti miesīgi likumi līdz pareizas kārtības laikam. Bet Kristus atnācis par nākamo labumu augsto priesteri caur lielāku un pilnīgāku templi, ne rokām taisīto, tas ir ne šai radībai piederīgu, ne ar āžu vai teļu asinīm, bet ar savām paša asinīm. Reizi pār visām reizēm ir iegājis svētnīcā un panācis mūžīgu izpirkšanu. Viņš ir piepildījis visus no šiem rituāliem likumiem, kas par brīnišķīgu domu. Vienīgais, kas mums ir atlicis, ir šī morālā bauslība, un arī to mēs piepildām, kad staigājam garā. Kā mēs lasījām romiešiem 8. Nodaļā, lai bauslība tiktu piepildīta mūsos, kas nedzīvojam vairs miesai, bet garam. Ne tikai viņš piepilda bauslību, viņš ir darījis mūs spējīgs to piepildīt. Nākošajās reizēs mēs iesim tālāk, un mēs redzēsim, kādam nolūkam tika dota bauslība. Mēs redzēsim, kas no bauslības vēl attiecas uz mums, kāda ir bauslības autoritāte mūsu dzīvē šodien, un mēs redzēsim, ko Jēzus domā par rakstu nekļūdīgumu. Taču varbūt tu šodien vēl nepazīsti Kristu. Varbūt jau ilgus gadus esi baznīcā, un tu nekad neesi iepazinis to, par kuru runā šī grāmata. Un šī ir viena no bauslības funkcijām. Pāvils teica, ka bauslība līdz Kristum ir bijusi mūsu audzinātāja, lai mēs ticībā tiktu taisnot. Jo ar bauslības darbiem neviens cilvēks nevar tikt taisnots, jo bauslība dod grēka atziņu. Pāvils saka, bauslībai atnākot tā mani nonāvēja, lai grēks parādītos par pārim grēcīgs. Tev sākumā ir jātiek bauslības nonāvētam, lai tu varētu tikt čēlstības augšām celts. Bauslības mērķis ir mūs nonāvēt, parādot mums, ka mēs neesam tevi paklausījuši. Bauslība teica, tev nebūs melot. Taču es esmu melojis. Bauslība teica, tev nebūs zakt. Nesmu zads. Bauslība teica, tev nebūs laulība pārkāpt. Un ja es teicu, ja tu kādu sirdī iekāro, tu jau esi laulību pārkāps. Bauslība teica, tev nebūs nogalināt. Ja es teicu, ja tu dusmo savu brāli vai pat nosauc savu brāli par muļķi, tu jau esi viņu nogalinājis savā sirdī. Dievs ir taisnas tiesnes, un viņš nesalīdzina mūsu taisnību ar citiem. Mēs nevaram teikt, es jau neesmu tas slikts kā citi cilvēki. Mēs visi esam vainīgi Dievu priekšā. Un mēs visi esam, kā viens mācītājs teica, pelnījuši būt piedzimt pelē. Bet Dievs, bagāts būdams savā žēlastībā, savā lielajā mīlestībā, ar ko viņš mūs ir mīlējis, mēs, kas bijām miruši savos pārkāpumos un grēkos, ir mūs darījis dzīvs līdz ar Kristu. Žēlastībā jūs esat taisnoti.
Jo no žēlstības jūs esat pestīti ticībā, un tas nav no jums. Tā ir Dieva dāvana. Ne ar darbiem, lai neviens nelielītos. Dievs sūtīja savu dēlu ciest un nomirt pie krusta grēcinieku dēļ. Viņš dāvā mūžīgu dzīvību katram, kurš atgriežas no grēkiem un liek savu uzticību un paļāvību uz Jēzu kā savu kungu un glābēju. Vai tu esi atradis Jēzu? Viņš ir tas, par kuru runā visa šī grāmata. Mēs atrodam viņu katrā Bībeles grāmatā. Pirmajā Mozes grāmatā viņš ir sievas dzimums. Otrajā Mozes grāmatā viņš ir tas paschā jērs. Trešajā Mozes grāmatā viņš ir augstais priesteris. Ceturtajā Mozes grāmatā viņš ir mākoņu stabs dienā un uguns stabs naktī. Piektajā grāmatā viņš ir tas augstais priesteris. Jozuas grāmatā viņš ir mūsu atbrīvotājs. Soģu grāmatā viņš ir taisnais soģis. Rutas grāmatā viņš ir radinieku izpircējs. Samuēla grāmatā viņš ir tas pravietis. Ķēniņu grāmatā viņš ir tas patiesais ķēniņš. Ezras grāmatā viņš ir tas rakstu mācītājs. Nehemijas grāmatā viņš ir mūra atjaunotājs. Esteras grāmatā viņš ir tas Mordohais. Ījab grāmatā viņš ir tas dzīvais pestītājs. Psalmos viņš ir tas kungs mūsu gans. Salmana pamācībās viņš ir tā patiesā gudrība. Augstajā dziesmā viņš ir tas patiesais līgavains. Jesajas grāmatā viņš ir mūžības valdnieks. Jeremijas grāmatā viņš ir raudošais pravietis. Ezehiēla grāmatā viņš ir tas cilvēks ar četrām sejām. Daniela grāmatā viņš ir ceturtais vīrs degošajā ceplī. Hozejas grāmatā viņš ir mūžīgais vīrs. Joēla grāmatā viņš ir tas, kurš kristī ar svēto garu. Amosa grāmatā viņš ir tas nastu nesējs. Obadjas grāmatā viņš ir glābējs. Jonas grāmatā viņš ir tas misionārs un sludinātājs. Mihas grāmatā viņš ir valdnieks no Bētlemes. Nahuma grāmatā viņš ir tas atriebējs. Habakuka grāmatā viņš ir evaņģēlis, kurš lūdzās pēc atmodas. Cefaņas grāmatā viņš ir spēcīgais valdnieks. Hagaja grāmatā viņš ir pazudušā mantinieka atjaunotājs. Caharijas grāmatā viņš ir tas avots Dāvida namā grēka šķīstīšanai. Malehijas grāmatā viņš ir taisnības saule. Viņš ir šīs grāmatas centrā un viņš ir visas vēstures centrā. Lūksim Dievu. Debes Tēvs, mēs nākam zemojoties Tava vārda priekšā, kur Tu esi teicis, esi pacēlis augstāk par visu citu. Ļauj mums pieiet ar bijību pie Tava vārda. Mēs negribam to atmest, mēs ticam Tavam vārdām, katram vārdām, katram raksta galiņām, katrai rakstu zīmēji, ja Tu esi to iedvis, Tu esi to runājis, ļauj mums būt ļaudīm, kuri mīl Tevi un mīl Tavu vārdu vairāk kā jebko citu, vairāk kā mūsu dienišķo maizi. To mēs lūksim Kristus vārdām.